Šoreiz tu dzirdēsi par mazo Ieviņu un viņas raibajiem piedzīvojumiem. Kādu dienu Ieviņa atkal sēdēja zālē ar ziepjūdenu strauciņu klēpī. Salmiņa galā cits pēc cita izaug lieli spoži ziepju burbuļi. Bet tad Ieviņai gadījās izpūst pavisam mazu, pavisam neievērojamu burbulīti. Burbulītis nesteidzās aizlidot. Tas apsēdās salmiņa galā un priecīgi iesaucās. Ak, cik pasauli ir skaista, cik sauli ir spoža un silta. Paldies, meitenīt, ka tu mani radīji. Tu nu gan esi jocīgs, burbulis, brīnījās Ieviņa. Es neesmu jocīgs, es esmu laimīgs, burbulis izlaboja. Vai tu arī esi laimīga, viņš apvaicājās. Meitenīte pamāja. Bet es gribētu, lai tu kļūtu vēl laimīgāka. Es gribētu izpildīt tavu vislielāko vēlēšanos, sacīja burbulis. Ieviņa paskatījās uz neparasto draugu salmiņu galā un pabrīnījās. Vai tad tu to spēji? Varbūt spēji, varbūt nespēju. Bet saka, ja kāds kaut ko ļoti grib, tad arī spēji. Nu, vēlies. Es gribētu uzlidot augstu augstu, līdz pašiem mākoņiem un paskatīties, kāda no augsts izskatās mūsu māja, dārs, birstala un lielais rudzlauks, domīgi teica Ieviņa. Es domāju, ka to nu gan es spēju, burbulītis sarosījās. Pieķeries man, un es tev pacelšu gaisā. Aiznesīšu līdz mākoņiem, ja vēlies pat līdz saulei. Ieviņa kavējās. Nu, uzmundrināja burbulītis. Burbulīt, mīļo burbulīt, es to nedrīkst darīt. Es tev tikko izpūtu. Tiklīdz tev pieskaršos, tu pārplīsīsi, būs pa galam. Bet es gribu, lai tu dzīvotu ilgi, ilgi. Pasēdi tāpat vien man salmiņa galā, mīļa teica Ieviņa. Nebaidies, man nekas ļauns nenotiks, drošināja burbulītis. Ieviņa vēl šaubījās. Bet vējam nebija laika. Tas satvēra aiz košiem spārniņiem sarkanās lentas taurnīšas Ieviņas bižgalos un uzsēdināja uz burbulīša. Tad viņš papūt vēl stiprāk, burbulītis atrāvās no salmiņa un pacēlās gaisā. Kopā ar burbulīti lidoja arī Ieviņa. Vispirms pāri pagalmam, tad cauri dārzam, arvien augstāk, arvien tālāk. Cik skaisti, cik jauki, gavilēja Ieviņa. Burbulīt, mīļais burbulīt, pacel man vēl augstāk, aiznes līdz tam rožēnajam mākonītim. Ieviņas lūgums dzirdēja vējš. Viņam patika meitenes prieks, tāpēc vējš labprāt pakalpoja abiem draugiem. Piepūta abu svaigus un skat, burbulītis un Ieviņa jau bija pie rožēnā mākonīša. Labdien, mākonīt, pieklājīgi sveicināja Ieviņa. Mēs ar burbulīti ļoti gribam paciemoties pie tevis. Vai drīkstam apsēsties uz pašas maliņas? Laipni lūdzu, atsaucās mākonītis. Es ļoti priecājos. Ak, es pat nevarēju iedomāties, ka man būs tik jauki, tik pieklājīgi viesi, čaloja mākonītis. Un steidzās parādīt visu, kas vienotā redzams. Skaties, lejā, tā zilā lenta ir Daugava. Tie dzeltenīgie rudzu un kviešu lauki, teica mākonītis. Kāpēc Daugava ir tik maz un šaura? Rudenī mēs abi ar tēti bijām Rīgā. Kājām gājām pāri Daugavas tiltu, ilgi gājām. Daugavā peldēja vairāki kuģi, cits stāvēja pie krasta. Bet tu man rādi tādu mazu lentīti. To jau var matos iepīt, ja viņi smējās. Nē, nē, mūsu rudzlauks arī daudz lielāks nekā visi šie kopā, prātoja Ieviņa. Ak, tu niekalbīt, tas tāpēc, ka no tālienes viss izskatās daudz mazāks. Tā, brīnījās Ieviņa. Un kāda tad izskatās mūsu straujupīte? Redzi, tur tas diedziņš zaļajā pļaus sedzenītē. Acis ilgi meklēja jautro strautiņu, kurā pār oļiem noslēpmaini guldzēdams lēkāja ūdens. Strautiņu, kuram pārliekt, tomēr nevarēja pat ne tētis. Bet te no mākonīša skatoties, tas patiešām vairāk līdzinājās tievam diedziņam nekā upītei. Te ir skaisti, var tālu redzēt, bet pie mums lejā tomēr daudz jaukāk. Es gribu lejā. Mākonīt, nāc ar tu paciemoties pie mums. Sātais mākonītis nepagūja neko atbildēt, kad no pamales iznira liela, izspūrusi mākoņa galva. Tad izpraucās vareni tumši pleci.
Muksim nu iesaucās mākonītis un pacēla uz augšu rožēnās maliņas. Iznāca tāda kā mākoņa laiviņa. Baidos, ka citādi steigā jūs vēl nokritīsit, sacīja mākonītis. Sauli pasvied viņiem zelta staru pavadu un ātri aizvilk sev līdzi. Kāpēc mēs tā bēgam? Apvaicājās ieviņa. Tas ir negaiss mākonis. Tādam labāk pa kājām nemaisīties. Dažreiz kļūst tik barks, ka... Oj! Rožēnais mākonītis bikli paskatījās atpakaļ. Tev bail? Vaicāja ieviņa. Bet es nebaidos negaisa. Tētis saka, ka nevajag baidīties. Paducinās pērkons, pazibeņos, nolīs lietas un tas ir viss. Tikai logu un durvis jāaizver, lai nebūtu caurvēja, prātīgi sacīja ieviņa. Nu bija mākonīšu kārt brīnīties. Es arī pamēģināšu vairs nebaidīties, viņš drabošā balstiņā teica un apstājās. Saule pasmaidīja platu siltu smaidu un laikam apžilbināja negaiss mākonim acis. Tas tā arī neizkāpa no pamales, kaut ko pikti nopurpināja un aizgriezās uz citu pusi. Bet nu gan man laiks mājās, aģidās ieviņa, māmiņa būs pārnākusi un man meklēs. Tad ir kā pa šo pašu zelta pavadiņu lejā, pamācīja mākonītis. Saule palaida pavadas galvu vaļā, un zeltains stars aiztiepās līdz pat ieviņas mājas pagalmam. Burbulītis pacēla ieviņu ar visiem sārtās lentas taurenīšiem un aizsteidzās. Viens mirklis un meitenīti jau sēdēja pagalma zaļajā maurā ar ziepjūdens trauciņu rokās. Salmiņa galā šūpojās mazais burbulītis, bet rožēnais mākonītis lidinājās augstu virs viņu galvām. Pak, pak, pak! Cita pēc citas nopilēja dzidras lāsītis. Kas tad nu? Lietus no skaidrām debesīm, teica māmiņa, ienākdam pagalmā. Laikam tas mazais mākonītis atnācis ciemos. Es pat viņu ielūdzu, un tagad viņš ir klāt. Ieviņa bija ļoti apmierināta. Cik labi, kad visapkārt ir draugi, kad pasaule ir skaista un mīļa. Vai nav tiesa draudziņa? Bet nu gan mums laiks atvadīties ar labu nakti.